Re, viss ēters ir te! Jā, bet šobrīd izstāstīsim par nu, tādu vēl joprojām šķiet jaunu, bet varbūt jau klasikas status pamazām televīzijas programmā iemantojošu projektu, kas ir tātad, digitālā satura projekts – Būris un par to, kas gaidāms tajā. Kotlete vai karbonāde no īstas gaļas kļūs par ekstru, ko atļauties viens svētkos. Ikdienā ēdīsim kāpuru gaļas bumbiņas vai grauzdētus circeņus. Izklausās dīvaini. Zinātnieki saka, sāciet pierast un mainiet ēšanas paradumus, jo tā kā pat labam ēdam, mēs ilgi vairs nevarēsim atļauties sevi pabarot. Planētas pārapdzīvotības un globālās sasilšanas dēļ tas viss atspoguļojas arī mūsu ēdienkartē. Par to arī jaunākajā digitālā satura Būris sērijā diskutēs pētnieci, kas prot pārtikā izmantot sliekas Ilga Gedroviča un latviešu tradicionālās garšas pārzinātājs Gunārs Čirsoms. Pilni ieraksti meklējot svētdien pēcpusdienā LSMLV, bet tagad neliels ieskats diskusijā. Te nav stāsts par to, ka mēs katrs ejam savā mazdārziņā un ņemam šīs sliekas un lietojam. Tas ir pilnīgi cits stāsts. Ja es viņu redzu dabā, un nu, priekš manis tas būtu kaut kas pretīgs, es nevarētu ēst. Bet tad, kad varšu kājiņas es pats darbā sagatavojām, un es teicu, lai man nepasaka, tad, kad mani iedos viņus paēst, nu, tā bija tīrā vistas gaļa. Cilvēki nesaprot to. Viņi vienkārši varbūt nav informēti, nav iedzinājušies šajā jautājumā, ka kukaiņus jau viņi lieto arī šobrīd. Neapzināti, jāatzīst, neapzināti. Pēc amerikāņu pētījumiem jāatzīst, tas nav Latvijas pētījums, bet vismaz pus kilogramu gadā katrs no mums lieto kopā ar ierastajiem pārtikas produktiem. Lielas lopas izaudzēt daudz grūtāk, kā maz stārpiņas izaudzēt vai baktērijas izaudzēt. Apmēram 10% kafijas pupiņu ir inficētas ar laputīm, kas nāk līdzi samaltā veidā un palielinot viņas mikroskopu, to ļoti lieliski var saskatīt, ka šīs ir kukaiņu daļiņas. Viņš paņēma tās acis paēda un teica, es saku, nu kā garšoju, nu kā acis. Skats! Mēs sākam visi smieties, bet vienam cilvēkam palika nevisai labi. Cirējis, pat man arī diezgan bažīgi. Arī saka, tu ir kukaiņi vai nav, ka tu te kaut ko pagatavoji mammu vai draugi to saka. Viņi jau zina, ka tas citreiz vienkārši nepasaku, jo tā, ka es pasaku, tad man uzreiz puse atvīdo tā, ka ir tas psiholoģiskais ainu, nē. Ja man būtu jāpasaka, ka man šlieka jāēd, es būtu teikt kategoriski pretī, bet ja man iedod ēdienu, kas ir labāks, un no tā ir sagatavots, nu piedodiet, es noteikti viņu ēstu un teiktu, ok, man vairāk vajag. Statistika ir nepielūdzama, jo paskatoties elementāri statistikā, mēs skatāmies, nu, cik Latvijā viens patērētājs gadā, nu vidēji apmēram 3 kg patērē pākšaugu. Tad gaļu 40 kg gadā. Nu, milzīga atšķirība. Daudz saka, jā, gaļa nav veselīga, bet mēs redzam, ka tur vislielākās rindas. Kartupeļi nav veselīgi, cepti kartupeļi, eļļā un tā tālāk, bet cilvēks stāv rindā. To, ko mums pašlaik pozicionē kā bioloģiskā pārtika, augusi draudzīgos apstākļos, visticamāk, pēc pašreizējām aplēsēm un pašreizējās situācijas un esošajiem resursiem un viņu izlietojumu, tā būs tiem cilvēkiem, kas varēs to atļauties, tā būs ļoti dārga.